Mūsu ārpolitikas sirdsapziņa šobrīd atrodas Ukrainā. Latvija Ukrainu aizstāv gan vārdos, gan darbos. Esam pasaules līderi trīniekā pēc sniegtā atbalsta attiecībā pret iekšzemes koproduktu. Mēs bijām pirmie, kas atdeva savu Stinger raķetes pašā kara sākumā. Kopš tā laika turpinām piegādāt militāro bruņojumu. Mēs esam izveidojuši starptautisko dronu koalīciju kopā ar mūsu sabiedrotajiem. Esam piegādājuši helikopterus, patriju, bruņtransportierus, haubicas, ieročus, ekipējumu un munīciju. Papildus militāram atbalstam īstenojam arī vērienīgu Ukrainas karavīru apmācības programmu. Esmu patiesi lepns par mūsu cilvēkiem, kas joprojām ziedo Ukrainas atbalstam. Kopējais Latvijas praktiski atbalsta apmērs Ukrainai kopš kara sākuma sasniedz gandrīz jau 1 miljardu eiro. Taču jau kādu laiku mēs dzirdam bīstamas frāzes – nogurums, iesaldēšana, agresoru atgriešanās starptautiskā apritē. Kolēģi, Ukrainas armija šobrīd ir vairogs, kas cīnoties sargā Latviju un visu Eiropu no agresora, kuru imperiālā apetīte nebeidzas pie Ņepras krastiem. Mēs tuvamies brīdim, ka šis brutālais karš būs ilgs pat 4 gadus. Tas ir gandrīz tikpat ilgi, cik Pirmais pasaules karš. Vai iedomājieties situāciju, kad 1917. gadā sabiedrietie būtu pateikuši, mēs esam noguruši, varbūt atdosim daļu Eiropas un beigsim. Vēsture māca vienu. Kari par eksistenci nebeidzas tad, kad kāds nogurst. Tie beidzas tad, kad ļaunums tiek sakauts. Un šeit grib vilkt vissvarīgāko paralēli. Atskatīsies uz mūsu pašu vēsturi, uz Latvijas neatkarības karu. Arī toreiz 1919. gadā bija brīži, kad šķita, spēki ir nevienlīdzīgi. Arī toreiz Latvija lūdz palīdzību rietumiem. Iedomājieties, ja toreiz Britu flote vai Igauņu bruņu vilcieni būtu paguruši. Vai mums šodien būtu savas valsts? Šodien Ukraina izcīna savas brīvības cīņas. Tas, kas mums ir leģendārās Ziemassvētku kaujas, Ukraina šobrīd ir cīņa par Časivu jaru un Kupjansku. Tas, kas mums ir Cēsu kaujas, viņiem neslaužā Harkivu un Pokrovska. Tas, kas mums ir Bemundiāde, viņiem šī cīņa pret šo pašu impērisko tumsu tikai gadsimtu vēlāk. Pēc 50 vai 100 gadiem Ukrainas bērni mācību grāmatās lasīs par valstīm, kas palīdzēja viņiem izdzīvot un uzvarēt. Es gribu, lai nodaļā par Latviju būtu rakstīts. Viņi bija mazi teritorijā, bet lieli garā. Viņi nepagura, viņi ticēja Ukrainas uzvarai. Jā, pasaules kārtība ir mainījusies. Taču nav iemesls, lai ierautu sevī, klusu gaidīt palīdzību no malas. Mums jābūt gudriem, aktīviem un stingriem savā pārliecībā. Mēs esam apņēmušies turpināt militāru atbalstu 0,25% no iekšējā koprodukta katru gadu, un mums tas jādara bez atrunām un vilcināšanās. Nogurums ir privileģija, ko mēs nevaram atļauties. Stāvēsim sardzē par taisnību. Slavu Ukrainai, saules mūžu Latvijai. Paldies!